Re, viss ēters ir te! Spītējot laika apstākļiem, Ādažu militārajā bāzē ierodas bērni no visas Latvijas. Ik gadu novembrī Nacionālo bruņoto spēku mehanizētā kājnieku brigāde rīko atvērto durļu dienas, ļaujot skolēniem aplūkot tehniku, ko karavīri izmanto uzdevumu izpildē. Tā ir iespēja, kad skolēni no Latvijas var atbraukt un apstīties gan militāro tehniku, gan parunāt ar karavīriem. Savu tehniku bērniem labprāt izrāda gan mūsu karavīri, gan NATO paplašinātās kaujas grupas kareivji. Piemēram, Slovāki ieradušies ar artilērijas mašīnu Zuzanna, bet Poļi ar tanku. Annijai visvairāk patikusi Kanādas bruņu tehnika Laus 6. Interesanti. Tur bija, teikšu godīgi, tur bija daudz podziņas. Un tur kad griežās, tur priekšā ir tāds mazs melns stikliņš. Un tur cauri varēja redzēt visu tā kā zaļu. Un es biju pārsteigta, es biju priecīga un man bija tāds kaut kas foršs dzīvē. Bērni ir ļoti apmierināti ar iespēju klātienē apskatīt un aptaustīt militāro tehniku. Man patīk, nu šeit viss te var uzkāpt, visu tankos, tur maziņš robotiņš tur, kas mīnas kaut kā tur sadau vai nezin, ko pat viņš dara. Un te viss ir ļoti jauki. Var visu kaut kur uzkāpt un pafotografēties ar draudzenēm. Un arī paskraidīt un beidzot skolēdēs neaizrādīt uz skraidi. Lielu interesi izraisa Nacionālo bruņoto spēku viena no jaunākajām tehnikas vienībām – 6x6 bruņutransportieris Patria. Tas paredzēts cilvēku pārvietošanai no punktu uz punktu ar spēju pārvarēt ūdens tilpes. Esam arī peldējuši jau pa ezeriem, iztestējuši. Kā ir ūdens? Tiešām nenāk iekšā? Nenāk ne gram iekšā. Pilnīgi ne pilītes nav bijušas. Šeit ietilpst 10 cilvēku aizmugurē, 2 priekšā un 1 tornī augšā. Tad visi sakāpi, protams, paņem piesprādzējās. Ļoti modernas drošības siksnes mums ir. Tā kā jālc ārā, tad tikai pagriež, visu vaļā un arī skrien projām. Pirmais sēž parasti ložumtainieki palīgi tajā pusē. Viņi lec pirmajā ārā kā atbalsts reizām, tad lec pārējā tikai droši ārā. Pēc iepazīšanās ar militāro tehniku, iespējams vienam otram skolēnam nākotnē var rasties interesi par militāro sfēru. No sākuma gribu pārbaudīt, vai piebildīsies sapļi par matemātikas skolotēnu režisoru, nu tad jau redzēs. Man jau interesē pirms tam, nu šeit jau viss ir ļoti forši. Armīnieki jauk un viss tāds. Un tā jau nav vairāk citu, ko teikt. Dienas laikā Ādažu militārajā bāzē paviesojušies aptuveni 600 skolēni no visas Latvijas. Aplūkot tehniku un iepazīties ar militārās policijas suni, bija ieradušies arī vietējā bērnudārza audzēkņi. Ulds Birziņš, Igors Stāts, Latvijas televīzija.